Tad skatoties iepriekšējo video, ko es filmēju ar Lotu, es saņēmu ļoti daudz komentāru, ka es izstos pēc Džeimsa Čārlza. You know, tā kā paldies par komplimentu, bet es tā nedomāju. Bet tā kā jūs man uzspiežat šo titulu latviešu Džeimsa Čārlza, es mēģināšu savu labāko šodien un būt Džeimsa Čārlza. Tā kā no savu pēdējā video sapratu, ka es nemāku runāt un tas ir kaut kas, ko man vajadzētu iemācīties. Tā kā to es darīšu, es centīšos iemācīties runāt, ko man diemžēl neiemācīja, kad es biju maziņš. Šodien ir Halloween balle, you know, tātad, ko mēs darīsim, mēs krāsosim Halloween looku. Inspired, of course, by Džeimsa Čārlza. Plus šodien reāli nav mana diena un es nevēlos balēties, bet, you know, centīsimies. Man vakariem bija tāds jās, bet šodien netik ļoti. Tātad, kā jūs redzat, saule spīd, un šodien vairs nav mīnus 100 grādi, ir kaut kādi plus 20 grādi. Un tas ir kind of disturbing, tā kā es svīstu šeit, kamēr es sēžu saulē, bet, you know, šis ir labākais apgaismojums. Tā kā jūs redzēsiet, apmēram, kā es visu laiku skatos šajā kamerā, jo saule. Tātad es neskaidrošu tā kā katru lietu, ko es darīšu, un pa bišķiņam, jo es nevēlu redz... Es neskaidrošu jums katru soli, ko es daru, jo es nevēlu šeit sēdēt 7 stundas, un jūs arī ne, tā kā... Sāksim ar krēmu, jo... Jo, nu... Manā... Āda. Kā jums vispār iet? Pastāstiet apakšā komentāros, kā jums iet, vai jums dzīvē sanāk, kas jūs bija ar Halloweenos, jo, kad šis video jau būs ap, jums Halloween jau būs sen pagājuši, tā kā, jā. Tad es izvēlējos būt par krāsainu skeletu, kas ir inspired by Džeimsa Čārlza, un es tā kā domāju, man viena puse būs tas krāsainas skelets, un otra puse es tā kā būs vienkārši tāds basic glam, kas tā kā aizies no tā skeleta uz tādu glam, tā kā normālu, un gan jau nesīsies labi, bet, you know, mēs mēģināsim tā kā. Iesakiet kādus labus latviešu valodas kursus, jo reāli es tās, ka es pat nemāku runāt latviski. Es nezinu, kas pēdējā laikā notiek, kas reāli nemāku runāt. Un parunāsim varbūt par to, cik ļoti incredible ir tas, kad no 430 subscriberiem es uzlecu. Pašlaik man ir 1,6 tūkstoši. I mean, paldies Lotai un paldies jums, ka jūs redzējāt no Lotas kanālu un jūs uzsvērāt uz subscribe. Tā kā, es jums nespiedu, bet jūs to izdarījāt, tā kā es daru gan jau kaut ko something right, tā kā. Un lielākā daļa no komentāriem ir pozitīva, which is nice. Tad man daudzi Instagram DM-os un apakšā komentāros jautāja, vai es tiešām esmu kopā ar Lotu. Un ja jūs nepamanījāt, tad man nepatīk meitenes, just to be real, bet mēs esam kopā. That didn't make any sense, bet tā kā... Ja tā par nopietnam, tad nē, mēs neesam kopā, bet tā, ja par nenopietnam, mēs esam kopā. Bet ja tā par nenopietnam, mēs esam kopā, un Marta is a thing. Ļoti labs shipnames, Marta. Es ceru, ka no šīs karstās saules mans telefons pēkšņi neizslēgsies ārā, jo es neredzu, ka viņš izslēgsies vai neizslēgsies, tā kā tas nav tik labi. Es uzliku telefonam skaņu, tā kā es ceru, kad es dzirdēšu, ja pēkšņi beigsies. Tā kā, jo es gribu ielikt video jaunu šajā sestdienā vai svētdienā. Mērķi, ja tas lūdzu laku? Sveču saulē. Mērķi, stāvus. Tā kā es aizvakar mēģināšu to luku jau uzkrāsot. Tie, kur man cekoņi cikamā, tie var redzēt. Instagrams mans. Viņš sanāca un man ir nedaudz sajūta, ka viņš nesanāks, bet, you know, es būšu confident un es teikšu, ka man sanāks. Using NYX 3-step contouring palette. Jā, šitas ir pūderis un es vienkārši zem acīm. Ak, nē. Es paņēmu Ketijas highlighting otiņu, man liekas, ka tā ir pūdera otiņa, un pastēties uz manu pieri.
Nu, tas, kas esmu, tā kā, timelapsā, bet man roka strādā tik ātri. Ak, Dievs, tas bija, oh, not family friendly. Ok, kur palika mans konsīleris? Uzskapās tik stipri. Kāpēc tik agresīvi? Jā, man bailēt par savu pūderi. Kā agresīvi, okei? Nē, tu vienkārši to otu. Tik jūs. Kā tā? Es nezinu, kā kamerā es tās, bet dzīvē es tās. Okei. Tagad, ko mēs darīsim? Mēs paņemsim, kura bija highlightinga. O, jā, šitā ir highlightinga. Tad es konturēšu šito pusi. Karīgs atraucēs, lai tad sāriši makaronus. Ok. Jā. Tad es konturēšu tikai šito pusi. Es konturēšu tikai šito pusi, jo šī pusi man būs skelets, tā kā. Nu, es vēl pieršu tajā pusē konturēšu. And that's practically it. Kādi jums makaroni ir? A kurus tu gribi? Ok, labi! Es nekontūrēšu savu degunu, jo man nesanāk un es negribu izstīties, ka man būtu kāds iesits pa degunu, tā kā mēs vienkārši to atstāsim tādu, kāds tas ir. Tā kā... KO?! Es tā kā negribu iet lejā. Nu jūs zināt! Ok, tātad next step eyebrows. Ok, tātad es to kind of iemācījos darīt. Es nemāku stilu, bet es ar brūnu aizšadavu un ar... Kur palika? Concealer otiņu viņas aizpildu. I mean, it's not the best, but it's, you know, something. Un man teica, ka neizsās tik slikti, tā kā shut the fuck up, ja jums kaut kas nepatīk. Tā kā jā. Es tā kā izmantoju šitās divas tumši brūnās krāsas un vienkārši tā kā iekontūrēju vispirms un pēc tam aizpildu. Bet galvenais ir to darīt ar tādu ļoti plānu otiņu. Man nav citas otiņas, tāpēc izmantoju konsīleri, bet tā kā... Jā. Un ja jūs izmantojat konsīleri, es jūs pārbaudos, vai tu nav virsula konsīleris, tā kā. Es paņēmu pagājušu. Sorry, es atvēršu bišķīt logu, es zinu, ka jūs negribat dzirdēt vēju, bet tā kā, es nevēlos nomirt pirms balles, tā kā. Man būs laiks nomirt tajā pašā ballē, tā kā. Jā. Tagad es ņemšu to pašu konsīleru otiņu un uzlikšu konsīleri sev uz rokas. Drīz reāli saule norietēs un nebūs šis golden hour, tā kā... Sorry! Es nenoņēmu to brūno acuānu un viņi sajaucas konsīleri, tā kā... Lūdzu, notīriet savu otiņu pirms, ja jūs viņu izmantojat tā kā vairākām lietām. Ok. Nu, es tīru savu uzāc! Pagadī!
Okej, okay, ladna! Pagaidiet. Hi, bitches. Tā. Okay, saule gandrīz vairs nav, tā kā tas ir kind of fun. Mēs sāksim ar skeletu. To vietu, ko jums vajag visvairāk redzēt, jūs neredzēsiet. Vai tā ir mana problēma? Jā. Bet, sorry. Tad es paņēmu baltu eyeliner zīmuli, kuru jūs reāli neredzēsiet, jo es nezinu, vēl viens kaut kāds Revlon firma, es atradu reāli savā mammas skapī. Viņa gan jau kaut kādā centrāla tirgu pa 5 centiem viņa nopirka, tā kā... Es vienkārši paņemšu tagad iekontūrēšu tās vietas, kur būs melns un kur būs krāsa, apmēram. Kur katru sekundi pazudīs saule un it's not the tea. Tā kā... Jā. Pāri sarkanais lieku oranžu. Un šeit es vairāk es liekšu dzeltenu. Man baigi, ka tā kā mēs esam ar kājām, un tad es ir uz to pēcūdumus. Es ļoti negribu iet ar kājām 10 kilometrus. Tikai divus. Bet es te... Vienu. Fakši tas nav blended. Es aizmirs kā blendot. Tagad es meklēju visādus starptoņus un cenšos sablendot kopā, tā lai iztās normāli. Jums gan ir tāds, Martin, kāpēc tu reāli lietas šeit kaut ko, jo te man būs tāds eyeshadows, tā kā to es darīšu pēc tam. Bet es vienkārši ielieku to dzeltenu, lai man pēc tam nav kaut kam jāliek pāri, un tas nestās vēl traģiskāk, tā kā. Jup! Martin! Nu? Paskaties, reāli! Man dažreiz teiks, ka man draugi jūk prātā, bet tad es pastos uz sevi, un es saprotu viņus. Es domāju, ka es tajā balē pat varētu nedaudz ievlogot, lai šis video būtu kaut cik content, jo es zinu, ka es neskaidroju visu, ko es daru, sorry, jo mums tā kā nav daudz laika. Lūdzu! Paldies! Ak, dieli, jās! Thank you! Ok, es pasāstīšu ātri, kāda ir mana mehānika. Tad es ņemu krāsu un es lieku. Un es, piemēram, uzliekšu to violetīgo krāsu, paņemu vidustoni un tad žrozilo. Un tad es eju atpakaļ ar tām krāsām, lieku vēl virsū, lai viņas ir vairāk blendotas un nav tā kā tādas nogrieztas. Augšai tas tik ļoti nestrādāja, jo es varbūt beigās pielabošu, bet pagaidām sasvēršu tā, tā kā... Vienmēr, ja jūs izmantojat eyeshadow lukus kaut kāds daudz krāsas, ejiet pāri ar iepriekšējām krāsām, lai viņas izjūst vairāk sablendotas, tā kā jā.
I mean, it's kind of okay. Ļaujiet man ātri mukbangot. Tagad, kad mums ir krāsainais ielikts, es tagad šito te visu aizpildīšu ar melno. Nu, es reāli tikai izmantošu melno aizšanu. Un iešu pāri ļoti daudz reizes, lai viņa ir pigmentētāka. Tad, karoči, ir tāda lieta, kad man ir šie divi klipi, kas turpina šo make-up looku, bet viņiem kaut kas ir noticis, un es nevaru neko viņiem darīt, es nevaru viņus ielikt, es nevaru viņus editot un neko. Tā kā, jums vajadzēs izdomāt pašiem tālāk, ko jūs darīt, ja jūs sekojat manam make-up. Nu, tā kā, nē, bet... Karoči, tālāk sekos timelapse, kur jau es pabeidzu to looku, bet... Jūs tā kā redzēsiet, kas nu tur ir, un jūs varat mēģināt rīkriet, jo es tur iešu pāri ar to laineri, tad es uztaisīju to visu laineri, balto pārtu, un tas tieši svarīgākais. Es nevaru neko darīt, sorry. Es zinu, I flopped, tā kā es neesmu ielicis divus gadus video, es ielieku kādu pusi video, nelīdz galam kaut kādu fake, un... Fun. Tas ir jau nomiet. Nu, beidz! Tas ir lūkā. O, ļoti smuka. Žaklīn, visi sakat slay vlogam. Slay! Ak, Dievs! Un es biju piesūmumu, bet man nebija vietas. Lauris Reini! Is this vlog? Yes! Oh, hello guys! So this is my channel. Marta. Oh my god, hashtag Marta! Oh my god! Tad mani baltie zobi ar barely existing un nu, it kā lielākā daļa palika, bet tajā pašā laikā what? Tā, es ceru, ka jums bija tāds kind of decent šitas vlog slash. Jā, es biju Tu esi manā vlogā. Man nav ko teikt. Es tagad teiku, ko es tavu teju. Paldies, es nezinu, ko teikt. Tā jau, es biju atā. Well, es savu video pabeigšu šeit, jo Žaklīna, es domāju, runāt FaceTime un tā kā rūd. Tā kā...
Jā, es arī gribu teikt, ka palieciet skatieties, un jums varbūt bija tāds slīt, tā kā... Ja tu gribi būt viens no manām mazajām, click that subscribe button, you know. Man ir tā kā pretty decent idejas, ko es varētu likt YouTube, un tā kā viņas nāk, un tā kā es esmu kind of excited, man tāds. Tā kā jā, un man arī gāja ļoti lidbalē, tā kā bija cilvēki, kas manī matāns nofačētās, man bija tāds. Kas tas tāds bija, es vairs nekad tā nedrīšu. Un šim baltajam eyelinerim nav tā labākā formula, jo pasēdies kāds viņš tāds krastēt, tāds kaut kāds. Ok, labi. Tā.